Valmierā atpūtas centru Baiļi aizvadītajā nedēļas nogalē bija pārņēmuši alpīnisti. Tūkstošiem virvju, 23 komandas un 105 dalībnieki starptautiskajās sacensībās Zelmas, Peimami, Konjanas, kausa izcīņa alpīnismā tehnikā. Pieaugušo A-klasē kovērtējumā nepārspēta Daugumalas komanda, kas aiz sevis atstāja Latvijas alpīnistu un ceļotāju asociācijas komandu Trakos Burundukus un trešās vietas ieguvēju Firn no Igaunijas. Jauniešu klasē uzvarēja Remos, junioru kopvērtējumā Rīgas pilsētas pļavnieku ģimnāzija, kas uzvaras Lauras Plūts arī visjaunāko komandu konkurencē.